Rīgas iedzīvotājiem un viesiem jārēķinās, ka vietu, kur bez maksas var novietot savu auto, kļūs arvien mazāk. Maksas autostāvvietu tīkls izplēšas arvien tālāk no centra. Lai arī uzņēmums Rīgas satīksme kategoriski noliedz, ka maksas stāvvietu izveidošana būtu centieni nopelnīt, varums autovadītāju uz to raugās tieši tā. Cik ienesīgs Rīgas satiksmē ir autostāvvietu bizness, mums šodien visas dienas laikā tā arī neizdevās noskaidrot, jo atbildīgās amatpersonas teicās nezinām pērnā gada ieņēmumu summu. Tematu turpina Līva Rauhvargere. Sākot no šodienas divu nedēļu laikā 12 Rīgas ielu posmos un kopumā ap 150 auto novietošanai paredzētās vietās tiks ieviesta maksas sistēma. Visnepatīkamāk pārmaiņas izjutīs tie, kas bieži uzturas Krišjāņu Barona ielā. Turpmāk par stāvēšanu būs jāmaksā posmā no Artilērijas līdz Pērnavas ielai, arī daļa Artilērijas un Matīs ielas iekļauta maksas zonā. Bez maksas stāvēšana vairs nebūs ļauta arī Citadeles, Antenas ielā un citviet. Jauno maksas stāvvietu galvenais mērķis esot uzlabot satiksmes plūsmu un atvieglot piekļuvi dažādiem apskates objektiem. Piemēram, Dainas ielā nav nelielas satiksmes plūsmas, ne dažādu apskates objektu. Tomēr arī šeit turpmāk būs jāmaksā par stāvēšanu. Runāt par mazajām ielām bieži vien ziemas apstākļos un arī tagad cilvēki saliek automašīnas tā, kad ja kādam arī nepieciešams izbraukt par to ielu, viņš fiziski to nevar izdarīt. Jautāta, kā tieši maksas stāvvietu ieviešana uzlabos satiksmes plūsmu, uzņēmuma pārstāve akcentē centra atbrīvošanu no spēkratiem un uzskata, ka beidzot pazudīs tie auto, kurus ielas malā atstāja mēnešiem. Tomēr autovadītājus šie argumenti nepārliecina. Viņuprāt, satiksmes plūsmas uzlabošanai drīzāk noderētu, piemēram, luksoforu papildu sekcijas. Bet tas jau Rīgas satiksmei peļņu nenēstu, viņi ironiski nosaka. Kam tad vajag likt stāvvietām maksu? Gandrīz 10 lati darba laikā man jāmaksā, lai es noliktu mašīnu šeit, ka es nevienu netraucēju. Ja? Ja pilsētē trūkst naudas, tad jau vajag citādā veidā to organizēt. Es domāju, ka tas ir ļoti nepareizi. Tāpēc, ka cilvēki šeit dzīvo maza ieliņa, nu prieš kam tas ir vajadzīgs? Nu, bet nu, mums tā ir, ka mums par visu naudu plēš. Tāpat kā citviet, arī jaunajā maksas stāvvietēm varēs iegādāt iedzīvotāju karti. Atkarībā no vietas tas izmaksās 20 līdz 30 latu mēnesī. Vienīgā vieta, kur turēt šeit mašīnas. Es zinu, pēc situācijas šeit pat mašīnas cilvēki turēja un tur tie, kuri strādā pat Vecrīgā. Pats bieži šeit atstājat mašīnu? Jā. Tas kaut kā mainīs jūsu paradumus? No, ko darīt? Meklēsim citu vietu. Cik lielus ienākumus nesīs jaunie maksas stāvvietu posmu Rīgas satiksme neesot rēķinājusi. Jebkurā gadījumā iekasēto naudu novirzīšot stāvvietu uzturēšanai. Līva Rauhvargere, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.